Esmu pamanījusi vairākas izmaiņas savā zobu izskatā, un tas traucē man brīvi smaidīt. Arī jūtos nekomfortabli runājot, tāpēc esmu nolēmusi, ka vēlos iztaisnot zobus. Līdz šim uzskatīju, ka to iespējams vispār izdarīt līdz pusaudžu vecumam, un pēc tam viss ir nokavēts. Tādēļ zobu iztaisnošanas kāpes man ir īsts atklājums. Tās ir caurspīdīgas, maz pamanāmas, tās var izņemt, kā arī pirms ārstēšanas uzsākšanas ārsts man digitāli parādīs ārstēšanas rezultātu. To visu saliekot kopā, nedomājot, pieteicos vizītei. Pacienti, īpaši pieaugušie pacienti, kas vēlas taisnot un regulēt savus zobus, biežāk vēlas izvēlēties mazāk redzamas un estētiskas metodes, lai to veiktu. Šobrīd viena no metodēm ir izmantot caurspīdīgu zobu pozīciju mainošas kapes. Šīs kapes jau ir pierādījušas savu efektivitāti gan vieglākos gadījumos ar nelielām zobu saspiestībām, gan arī sarežģītākos un komplicētākos gadījumos. Pirmajā vizītē uzklausīsim pacienta vēlmes un ieteikumus par vēlamo rezultātu, kā pacients redz un vēlas mainīt savus zobus un smaidu. Veiksim gan klīniskus izmeklējumus, pilnu diagnostiku un sagatavosim jau individuālu ārstēšanas plānu. Tālāk augsti kvalificēta speciālistu komanda detalizētāk izplānos tieši pacienta individuālo plānu un jau paredzēs katru zobu pārvietojumu un paredzēs vēlamo gala rezultātu. Šodien Kristīnai esam veikuši izmeklējumus un vienojušies par vēlamo sasniedzamo rezultātu. Tālāk zobārsti un zobu tehniķi izstrādās individuālu plānu un konkrētu zobu pārvietojumu, lai gala rezultāts ir jau iepriekš paredzams. Nākamajā reizē, kad tiksimies, kapes jau būs pie mums, un izstāstīsim par kapju lietošanas instrukciju un higiēnu un tālākiem norādījumiem. Uz tikšanos līdz nākamajai vizītei!